Tas, ko mēs šodien piedāvājam, ir radies ilgākā laika posmā, un tā bāze tam ir vismaz 3 pamatīgi avoti. Viens no tiem ir vēl kopā ar Robertu Ķīli strādājot strateģiskās analīzes komisijā veiktās iestrādes, domājot par ekonomiku, domājot par pārvaldību, domājot par sociālo situāciju un demogrāfiju. Otrs liels darbs ir izdarīts kopš vasaras, kad domājam par Latvijas Reformu partijas programmu. Jau tobrīd darbs neapstājās, un reformu domnīca, kas speciāli bija veidota, lai veidotu kvalitatīvu pamatu informētiem lēmumu pieņemšanai, ir visus šos mēnešus turpinājusi strādāt, diskutēt ar ekspertiem, un mēs zinām, ka ir Latgalē problēmas, Latgalē ir protesti, gan ekonomikas dēļ, gan arī dēļ lielās aizbraukšanas, cilvēki brauc prom, paliek tukši pa ciemati. Tas ir smagi, bet mēs esam gājuši cauri dažādām teorijām un kas vienmēr ir praksē izmēģināts, kas jādara un kas nav jādara, lai reģionus ekonomiski attīstītu. Pirmā pieeja vienmēr bija mazāk atpalikušo reģionu attīstība, investēšana grūtajās teritorijās. Mēs to esam darījuši ilgi un dikti, vēl 2 gadus atpakaļ, to liekot kā akcentu. Tas, kas ir pierādījies ļoti plašos pētījumos, ja tas ir kā galvenais akcents un mērķis, tas vienkārši nedarbojas. Tas nozīmīgākais faktors ir produktivitāte. Tas nav investīcijas infrastruktūrā, tas nav iedzīvotājs skaits tikai, tā ir produktivitāte un vēlreiz produktivitāte. Savukārt infrastruktūra iedzīvotājs skaits ir sekundārs, un ir reģioni, kur piemēram var samazināties iedzīvotājs skaits, bet ja ir labas produktivitātes un inovācija rādītāji, tad ekonomika viņā var būt labāk augoša nekā, piemēram, pat reģionā, kurā pieaug iedzīvotājs skaits. Tātad tas arī ir jautājums par Latgales specifisko situāciju. Tā pirmā ideja, ko var īstenot visātrāk arī koncentrējot esošo infrastruktūru un patiesībā atceroties jau Latvijā bijušu labu pieredzi, tas ir, un starp citu atsevišķos pagastos jau esošu sistēmu, kur ir uzņēmējdarbības konsultants, kas ir tāds viens pieturas aģentūra vienā personā mobilā telefona attālumā tiem cilvēkiem, kuri ir gatavi kaut ko darīt, kura uzdevums ir iet un runāt ar cilvēkiem, lai viņi kļūtu gatavi kaut ko darīt, ja, kura rīcībā ir informācija, kurš pirmkārt saprot uzņēmējdarbības pamatus kā tādus un var piedāvāt padomu, un kura rīcībā ir informācija par pieejamiem atbalsta instrumentiem. Jāsaprot, ka valsts nevar visu izdarīt. Ja, ir būtiski dabūt sabiedrisko atbalstu arī šiem pasākumiem. Un viens no tādiem pasākumiem būtu veicināt to zināšanu dalīšanos pašu uzņēmēju starpā, pašu cilvēku starpā, lai uzņēmēji Rīgā, kas ir veiksmīgi, varbūt ar lepnumu varētu stāstīt, ka viņi ir palīdzējuši tur 4 vai 5 uzņēmumiem kaut kur reģionā. Ja? Par infrastruktūras attīstību, kas ir trešā lieta, kur investēt, tad šeit svarīgākais ir ļoti īsi, svarīgākais ir tas, ka šai infrastruktūrai tiešām jāseko uzņēmējdarbības vajadzībām. Un pa lielam nekam citam. Ja? Jo tas ir tas, kur kā mēs redzējām, no kurienes mēs varam radīt tās zosis, kas mums tās zelta olas turpina dēt, un tad par tām zelta olām, respektīvi par nopelnīto naudu, par to būvēsim visu, kas ir skaists un patīkams iedzīvotājiem un tā tālāk. Mēs esam vienojušies par pārnozariskas rīcības komandas izveidi. Ja? Mēs identificējam visas institūcijas, kas kaut kādā veidā nodarbojas, ir saistītas ar reģionālās attīstības jautājumiem. Mēs savācam labākos speciālistus no visām ministrijām, izveidojam tādu kaujas vienību, ja vēlaties. Ja? Desantu, jā, kas dodas, 2 nedēļu misijā, nesēž Rīgā, bet dodas 2 nedēļu misijā uz Latgali. Ja? Un pēta, skatās, analizē, lai nāktu ar vēl konkrētākiem priekšlikumiem, kā mēs piedāvājam šobrīd. Pirmām kārtām es gribētu pasvītrot to, ka mūsu izpratnē nevar piekrist apgalvojumam, ka Latgale nebūtu saņēmusi naudu. Nec pēdējā laikā, nec pirms tam. Jautājums vairāk ir tas, kā mēs šo naudu esam investējuši un vai tā ir radījusi nepieciešamu izaugsmu. Atbilde acīm redzami nē, ka iespējams, ka šī investīcija politika būtu jābūt. Tā kā tas, uz ko būtu jābūt vērstiem turpmākiem pasākumiem, ir jābūt vērstam uz Latgales priekšrocību un potenciālu izmantošanu.
Tādās pavisam lielās līnijās galvenās priekšrocības Latgalē, manuprāt, ir sekojošas. Tas ir milzīgs zemes resurss, gan lauksaimniecības, kas varbūt nav pati produktīvākā, teiksim, Latvijā, bet tomēr liels zemes resurss, kuru pie atbilstošas industriāls mūsdienīgas apsaimniekošanas ir iespējams izmantot gan produktīvi, un tas ir ļoti liels meža zemes resurss, kas attiecīgi rada domas par to, ka tur varētu attīstīties gan, teiksim, pārtikas pārstrādes, gan kokrūpniecības sektori un tā tālāk, vēl vairāk nekā līdz šim. Tūlītējie pasākumi būtu tie, kas jau ir izskanējuši, ka ir nepieciešams pārdalīt esošos fondu resursus. Ekonomikas ministrijas ziņā katrā ziņā ir resursi, kurus ir šobrīd vēl iespējams pārdalīt. Pēc mūsu aprēķiniem, pēc tā, kāda atlikuma veidojās un tā tālāk, līdz 12 miljonu latu būtu šobrīd pārskatāmi un to izmantojums maināms, ja, tā kā resursi. Tas ir tikai ekonomikas ministrijas jomā, ja, tā kā kopumā, ja, pa sistēmu mēs noteikti varētu atrast arī vairāk naudas. Bet atkal jautājums, kur viņu izmantot, ja, tas būs tas galvenais. Šī desanta ideja man liekas ārkārtīgi būtiska un simpātiska, ka mēs veidojam šo pārnozaru speciālistu komandu, kurā, manuprāt, būtu iekļaujami gan arī, teiksim, nevalstiskā sektora pārstāvji, ne tikai valsts iestāžu. Un pats svarīgākais, ka pretī ir partneri, un pretī, manuprāt, tam būtu jānotiek pie plānošanas reģiona, ja, teiksim, klāt, ka šis desants kopā plānošanas reģionu, kopā ar pašvaldību pārstāvjiem un vietējiem ekspertiem, kurus arī mēs zinām un varam identificēt, spēja apzināt šīs lokālās vajadzības un piemērot šos veidojamos atbalsta instrumentus reālā vietējām vajadzībām. Ir lietas, ko uzreiz 12. gadā nevar izdarīt, tāpat tām vēlāk, tas, ko mēs domājam izdarīt 12. gadā, ir šādas. Viens, es domāju, ka jums, kolēģi, zināms, kas nav tikai Latgales jautājums, bet arī viss Latvijas jautājums, ka bezdarbnieku pārkvalifikācija, tālāk izglītība ir problemātiska joma. Vairākās aspektos viens no tiem ir tas, ka tie, kas piedāvā šīs izglītības pakalpojumus, patiesībā var būt tā, ka viņi iepriekšējā dienā ir izveidot, nākšajā dienā piedāvā pakalpojumu. Otrs, mēs arī vienojamies un izprotam, ka tas, kas tiek piedāvāts, arī nereti ir saistīts ar to, ka cilvēki nosacīt no Rīgas, brauc un piedāvā kaut ko, nezinot nekādu vietējo lokālu specifiku. Tā ir otra lieta, ko mēs šajā izvērtējumu uzrunāsim, ir apkārt reģionā gana jaudīgi un kompetenti cilvēki, kuriem varbūt formāli tādu kaut kādu parametru nav tos izglītības jau vai kā citu. Trešais, kas varbūt ir mazāk izglītības un zinātnes ministrija, un es atvainojos, ka es runāšu, es nezinu, cik tas sakal tagad aizies kā skandaloza informācija. Mēs saprotam, un es domāju, jūs, kolēģi, arī saprotat, un tas nav tikai Latgales jautājums, ka ir būtiski nodrošināt kvalitatīvu psiholoģisku palīdzību cilvēkiem, kuriem ir depresivitāte. Un es nebaidīšos teikt arī, ka ir nepieciešams arī palīdzību atbrīvoties no alkohola atkarības. Es saprotu no Viļķels kundzes, ka tie pasākumi, kas ir veikti, reģionos ir bijis zināmiem panākumiem, sociālās tīkls tagad nav. Es gribētu skatīties, un es personiski atbalstīšu, ja tas būs nepieciešams. Tas, ka mēs, cik tas kāda varbūt liktos tālu, man liekas ļoti nopietni lieta mums jānodrošina, un es tā uzskatu, iespējas sniegt psiholoģisku un citu veidu atbalstu